Vakar nomazgāju mašīnu. Pilnīgi viss stūrs, viss kabatiņas, viss. Redzēsim, kāda viņa būs vakarā. Iepriekš te kaut kādu laiku braukāju te pa to ķuļciem granteni. Tu bija nenormāli daudz, tā grants bija uz mašīnas. Vakar kaut kāda. Cik tu tur bija? Kāds stundu, pusotru? Kamēr viss stūrs, viss kabats, viss kaktus, viss izmazgāja. Tagad atpakaļ uz granteni sirsim. Un līst pie tam visu laiku. Ā, šodien 1. novembrs, ja tas arī. Ai, ja kāds tas ceļš tīk. Nu jā, tā te iet, jā. Man liekas, viena no tādām smieklīgākajām situācijām, kuras smago var braukt, ar kokvedēju ir Rīgā, Vecrīgā, gar pa krastmalu maukt, gar pašu prezidenta pili. Ar kuri interesanta vieta? Kolkas bērndārs. Rūķītis. Atved rūķītim malku. Tas ir pašām namdurvīm ar kravenieku var nobraukt. Kokvedēji. Pasties viss Latvijas karoks, viss tā kā vajag, vai ne? Tagad jālaiž ārā kaut kur. Šitiem vārtiem tad tā izbraukšana arī tāda interesanta. Izstās padomu laiku infrastruktūras. Mūsdienās tā kaut kā mēģina sadzīvot ar mūsdienu tehnoloģijā. Iekārtā. Galvenais tagad tos vārtus neiznest piekabi. Laikam būšu ārā bišķiņ te paspolē. O tā. Laikam ziema būs beidzot klāt. Kas šodien ir 15. novembrs jau ir laikam. Nē, jā, 15. novembrs. Pie Gulbens, 20 km no Gulbens, cik tagad ir? Konstancija 9 vakarā, 11 grādi, 10, es nezinu, vai man tas, kā viņš saucās, termometrs rāda pareizi vai ne, 10 grādos sniegs varētu snikt, nezinu, varbūt. Ārā ir kā tāds diezgan tāds pavēsts tāds. Bet 10 grādi. Nu nezinu, varbūt. Snow. Nu kāds ir? It's super cold. Because it's winter. Viņš jau principā ir sasalis ūdeni. Yes. Technically, it's cold rain. Jā. Čau, sniedziņ. Tu arī taisīs plaukstu nospiedumu. Tur uztaisīs šita blakus, tad mēs varam salīdzināt, kuram lielāka. It's cold. O, reku, traktoriņš šķūrē sniegu. Redzi? Mazais zilais. Nu. Aha. Polār lācis savā dabiskajā vidē. Does he have cow prints? Kind of. Tiny. Yeah, look. Oh, yeah.
She can make them. Tieši vēl izskatās, ka tur... And now he's cold. Tas priekš viņa normāli. Bet tur tiešām izskatās, ka būtu kāds dzīvnieks gulējis. Nav tādas pēdas. Look, a cow would make that. Yeah. Like, basically, they're basically the same. Yeah. Nepaliek tādas pēdas tā kā iz harmonijas. Like, look, it looks like a cat laid down. Yeah.